Bieži vien barības devā mēs nespējam atšķirt dažādu neredzamu ienaidnieku izraisītas problēmas. Es šeit gribētu uzsvērt par mikotoksīniem, kuru klātbūtne bieži vien mēdz būt slaucamo goju sastādītajās un izbarotajās barības devās. Mikotoksīni būtībā ir pelējumu sēņu izdalīti toksīni, kas ļoti lielā koncentrācijā ļoti būtiski ietekmē goju veselību. Galvenās problēmas govīm mikotoksīni izraisa gremošanas traktā, kur tie uzsūc asinsritē, un pie ļoti lielu to koncentrācijas pienā var parādīties antibiotikas. Bieži vien tiek novērot arī neauglības problēmas vai arī kādreiz mikotoksīni izraisīti aborti, un govīm par to liecina bieži ir pietūkuši ārējie dzimuma orgāni, kas izskatās pēc galerta veida masas. Šī ir tā lieta, ko mēs nevaram redzēt barībā, un laik pa laikam barības līdzekļiem un barības maisījumam būtu jātaisa mikotoksīnu testi, noskaidrojot, kādi tad šie mikotoksīni ir, vai tie nāk no graudiem, vai tie nāk no skābarības. Lietojam klāt pie barības mikotoksīnu absorbents, kur darbojas kā tādi sūkļi, kas tos mikotoksīnus uzsūta sevī un neļauj viņiem uzsūkties govs organismā. Barība kādreiz vasaras laikā, izdalot uz barības galda, mēdz karst. Ja? Arī šeit, teiksim, ir pie vainas skābarībā un graudos esošās baktērijas, kuras mēs neredzam, tāpēc ir dažādi veidi piedevs, ko var pievienot klāt barības maisījumam, lai šī barība uz barības galda nekarst, atvieglotu govīs šo te barību pārstrādāt, barības maisījums būtu kvalitatīvāks. Bieži vien šī te profilakse, prevencija, ko mēs izdaram, ekonomiski izdevīgāka nekā, teiksim, ļaut dzīvniekam saslimt un pēc tam cīnīties ar sekām. Tad šīs te sekas būtu pēc iespējas mazākas, ja, un ganāmpulks būtu veselīgāks.